Šonakt visas pasaules uzmanības centrā vēl kāda runa. ASV kongresu uzrunāja Izraels premjers Benjamins Netanjahu, uzsverot pašreizējā kara nozīmi pret Hamas teroriem. Jā, un abu šo uzrunu saturu mēs komentēt lūksim Mārim Anģānam, ģeopolitikas pētījuma centra direktoram un Harvarda universitātes viespētniekam, ar kur esam šobrīd sazinājušies. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Ieskicējām jau ziņu tekstā tādu plašāku saturu no tādiem faktiem par Džo Baidenu uzrunu, ar to arī sāksim. Ko mēs varam no tā izlobīt, kā jūs teiktu? Kas tur ir jāsaskata attiecībā uz ASV politikas turpmāko kursu, arī kas mūs var skart, tā skaitā? Jā, nu, Baiden kungs izteicās par to, ka viņš turpinās stiprināt NATO, palīdzēs Ukrainai sakaut Putinu. Tas, protams, ir ļoti labi, bet nu, jāraugās nedaudz plašāk uz šo runu. Tas, kas netika pateikts, tad bija, kas gaidīja, ka Baidens atkāpsies no amata jau šobrīd un dos tālāk jau iespēju Harrisai strādāt. Nu, tas nenotika. Tāpat arī Baidens nepateica, nu, kāpēc tieši tagad un tik pēkšņi viņš izlēma pārtraukt savu kampaņu, lai tiktu pārvēlēts, tā, tās bija tās lietas, kas iztrūko, bet nu, tādā vēl plašākā redzējumā runājot, nu, viņa runa jau aizvien mazāk interesē cilvēks, jo viņš ir stāvētēt jau tiešām nodevs Kamalai Harrisai, tāpēc nu, neko jaunu arī mēs šeit nesagaidījām lielu. Nu, jūs teicāt, jā, protams, ka mēs nesaklausījām to, kāpēc tieši tagad tāds lēmums. Vienlaikus viņš teica, ka visas šīs izmaiņas notiekot tikai un vienīgi tautas dēļ. Jūsuprāt, pārliecinošs viņa vēstījums? Es domāju, ka jā, nu, ka viņš tiešām liek savas ambīcijas malā un dod iespēju citiem, jo acīm redzot, viņš saprata, ka Trumpu viņš faktiski vairs uzvarēt nevarētu vēlēšanās. Protams, no kas ir tauta? ASV tauta ir nu, plašāks iedziens nekā tikai demokrātu partija un demokrātu partijas vēlētāji. Līdz ar to viņš jau vairāk runā par to ideoloģisko skolu, ko viņš pārstāv. Starp citu, ja mēs runājam par tiešām šo vēlēšanas priedzīti, kas arī te tagad būs, kā jau arī ar jums runājam pirms pāris dienām saistībā ar izmaiņām demokrāta rindās, stratēģi noteikti sacentīsies dažādās metodēs un prāta asumā, bet vai tās balsis no malas, kā mēs to varam saukt, arī mēs varēsim just un dzirdēt, proti trešo pušu piespēlētie narratīvi, viltus ziņas, cīņa par publikas prātiem, vai tas tagad arī vēl intensificēsies? Noteikti būs ļoti interesanti turpmākie mēneši līdz 5. novembrim, un šobrīd jau var redzēt, ka nu, Kamala Harrisa ir iedavusi tādu jaunu enerģiju demokrātu partijai, demokrātu partijas kampaņai. Nu, demokrātiem vairs nav bail, ka Baiden kungs nu, nokritīs no podesta vai kaut kas ļaunāks notiks. Un arī republikāņu partija, arī Trumps ir diezgan āsus uzbrukums sākuši vērst tieši pret Harrisu. Trumps tikko nosauc Harris par visu laiku neveiksmīgāko viceprezidentu, par kreiso radikāli, un nu, tur ļoti daudz epitetu tika veltīt viņai. Bet pamatā tā būs tomēr iekšpolitiska cīņa, kur divas partijas un viņa atbalstītāji savā starpā sacentīsies. Nu, ņemot vērā, ka Baidenam vairs nav jāiesaistās šajā priekšvēlēšanu kampaņā, vai ir pamats bažām, ka viņš tagad vairāk koncentrēsies uz iekšpolitiku, ārpolitiku, un tos, protams, arī jautājums, kā palīdzēt Ukrainai, atstās novārtā? Domāju, ka nē. Ļoti svarīgi, ka viņš šajā atvadu runā, es teiktu, tiešām tā bija atvadu runa, kur viņš pateicās ASV tautai par atbalstu sadarbību, viņš atzīmēja tieši atbalstu Ukrainai, atzīmēja NATO lomu, tas ir ļoti svarīgi vērtējams. Un ja Donalds Trumps uzvarēs vēlēšanās novembrī, nu, es domāju, ka ir diezgan droši, ka Baidens darīs visu iespējamo, lai pēc iespējas lielāku militāro palīdzību nosūtītu uz Ukrainu līdz janvāra vidum, kad jaunais prezidents stāsies amatā. Es domāju, arī šeit bija labi signāli tam, ka vismaz viņa prezidentūras laikā būs stingrs atbalsts Ukrainai un NATO. Vēl viena uzruna, par ko arī noteikti jums vēlamies vaicāt. Benjamins Netanjahu, Izraels premjeras ASV kongresā ar uzrunu uzstājies. Nu, tur tā diezgan konkrēti norādot uz nepieciešamību atbalstīt Izraels karu pret Hamas teroristiem. Tas arī bija sagaidāms, ka būs tāda diezgan... Nu, nezinu, spirkta un stingra tā runa vienā virzienā par spītam, ka protestētāji gan uz ielas tur apkārt un kā pašā ASV arī. Tāds nav viennozīmīgs atbalsts Izraēlai šajā karā. Bija gaidāms tāds asumiņš? Jā, nu, runa bija ļoti kaujinieciska un to arī sagaidīt, jo nu, ik viens valsts ārpolitika sāks iekšpolitikā. Un, nu, ja skaidrs zināms, kāda ir Netanjahu kunga koalīcija, nu,
diezgan labēji pat radikālas partijas viņa koalīcija, tāpēc tas bija sagaidāms. Un, nu, protams, vēl jāatzīmē arī konteksts. Netanjahu kungs ceturto reizi uzstājās kongresā, kas ir vispār milz gods. Ar šo runu viņš apsteidza Winstonu Čērčilu, tātad, nu, skaita ziņā, cik reizes ārvalstu līderi ir uzrunājuši kongresu. Un Izraēlas līderi, šķiet, vesels 10 reizes jau ir runājuši šādā lomā. Tas vēlreiz pasvītro to, cik ciešas ir ASV un Izraēlas attiecības. Bet vai šī tēze, ka pro-palestīniskie protestētāji uzskatāmi par citēju Irānas noderīgajiem idiotiem, vai tā beigās neraisīs vēl lielāku nosodījumu pašam Netanjahu? Domāju, ka viņam ir grūti izpelnīties vēl lielāku nosodījumu, jo arī, kā jūs pieteicāt, ASV šis ir ļoti polarizējušs jautājums. Un viņš pateicās diviem prezidentiem, Baidenam un bijušajam prezidentam Trumpam. Trumpam šī pateicība noteikti nāk par labu, jo republikāņu vēlētāju vidū Izraēlē ir lielāka piekrišana, to arī redzējām kongresā. Ovācijas bija lielākas no republikāņu partijas pārstāvjiem, savukārt Baidenam šī pateicība var nākt par sliktu. Tāpat arī Harrisai, jo nu, daļa demokrātu kongresmeņu boikotēja šo runu. Arī palestīniešu izcelsmes pārstāv palātas locekle sēdēja ar tādu protestu plakātu, norādot, ka Izraela un Netanjahu vainīgs par genocīdu. Līdz ar to tas ir ļoti polarizējošs jautājums arī ASV, un tam var būt būtiski ieteikumi uz vēlēšanu rezultātu. Šajā polarizējošajā situācijā, un nu, kad notiek pārmaiņas arī šobrīd gan par demokrātu kandidātiem runājot, gan nu, vispār norientēties pašam Benjaminam Netanjahu, ar ko tad runāt, ar ko tos ciešos sadarbības kontaktus uzturēt un meklēt, nav sarežģīts tur pašam šajā politiskajā vidē, kā jūs domājat viņam atrast īstās ausis? Nu, tāpēc arī viņš pateicās abiem prezidentiem, abu partiju, tad bijušiem un esošiem, un viņš strādā uz abām partijām, bet es domāju, ka viņa simpātijas ir skaidrs, tā ir republikāņu partija, jo arī Trumpa prezidentūras laikā bija nu, diezgan izteikts atbalsts, kādu iepriekš nesniedz vismaz simbolisku citas administrācijas, tad vēstniecība tika pārcelt uz Jeruzalem no Tel Avivas, tāpat arī tika atzīta Izraels suverenitāte par Sīrijā atņemtajām Golāna augstienēm, un arī Trumps pirmajā vizītē devās no sākuma Saudarābiju un tad uz Izraelu. To ir nu, daudz simbolismu bijis, un nu, pie republikāņiem Izraelai ir nu, lielākas cerības uz lielāku atbalstu. Nu, ko, paldies par šo atšifrējumu, teiksim tā, par analīzi tam, ko mēs šajā naktī, mums naktī pēc mūsu laika, esam piedzīvojuši no viņa krasta, no Amerikas puses divas uzrunas, Joe Biden uzrunu tautai un arī Benjamin Netanjahu Izraels premjera uzrunu kongresam. Paldies tik tālu, Mārim Andžānam par sarunu. Paldies.